Kādu misiju pilda medmāsiņas valsts asinsdonoru centrā? Viņš ir atnācis ziedot daļu no sevis. Tad, laikam, arī vajag arī viņu kaut kā palīdzēt, tās bailes pārvarēt, nu, paskaidrot, uzdot jautājumus. Kāpēc plaši tetovējumi ierobežo iespējas veikt magnētiskās rezonanses izmeklējumus? Kas ir programma Muguras sāpes? Un kur vērsties ausu, kakla un deguna slimību gadījumā? To visu noskaidrosim raidījumā Es vesels, ceturtdien, 18. augustā, 11. vakarā. Atkārtojums piektdien, 19. augustā, 1. dienā.